Es vēlos jūs uzaicināt kopīgi pārdomāt Ziemassvētku nozīmi. Varbūt mazāk izsacīt apgalvojumus, bet vairāk jautāt. Ko tie mums tieši šobrīd varētu pavēstīt, nozīmēt? Protams, katram cilvēkam par šiem svētkiem un garīgumu vispār ir sava izpratne, un es domāju, arī jūsu visu vidū ir tieši tāpat. Taču notikums, kuru liela cilvēces daļa uzskata par nepieciešamu atcerēties 2000 gadu, noteikti ir vairāk nekā šķiet. Citiem vārdiem, Ziemassvētkiem es esmu pārliecināts, ir ko teikt arī koronavīrusu epidēmijas laikā. Un vēl vairāk, jauns konteksts dažkārt palīdz izlasīt šķiet labi pazīstamo pilnīgi no jauna. Taču iesākumā es vēlētos atgādināt, kā tad Jēzus dzimšana, ko svinam Ziemassvētkos, ir aprakstīta senajā Lūkas evaņģēlija tekstā. Un es mēģināšu šo tekstu pārstāstīt ar saviem vārdiem. Nu, tātad vispirms teksts iezīmē ļoti cietu vēsturisko fonu. Lai precizētu nodokļu maksātāju sarakstus, Romas imperators Augusts pavēl veikt visu impērijas iedzīvotāju skaitīšanu. Vienmēr pragmatiskās intereses piesaka šīs pasaules vareniem. Un, protams, nevienam nav izvēles, visiem jāpaklausa. Un jāreģistrējās savā izcelsmes pilsētā. Lai arī Jāzeps dzīvo Nāceretē un viņa sievai Marijai tulīt sāksies dzemdības, viņiem nav izvēles, viņiem jādodas ceļā uz Betlēmi, lai reģistrētos. Un lūk, dzemdības sākas tieši Betlēmē, naktī. Bet tā kā visas viesnīcas sakarā ar tautas skaitīšanu aizņemtas, dzemdības notiek lopu kūtī, no vienīgajā brīvajā vietā. Un Marijai jaundzimušajam bērnam par gultiņu ir jāizmanto lopu dzeramā sila. Vienkārši citur nav vietas. Turpat netālu, zem klājas debesis, gani sargā savus ganāpulkus. Un tiem parādās noslēpumaina parādība, ko Bībeles teksts apraksta kā kunga eņģels pārdabiskā mirdzumā, un tie ļoti izbīstas. Taču noslēpumainā būtne tiem saka, nebīstieties. Redziet, es jums pasludinu kaut ko ļoti svarīgu. Jums un ne tikai jums ir šodien noticis kaut kas ļoti svarīgs. Jums ir dzimis pestītājs vai dziedinātājs. Nu tātad, ja mēs vēlreiz pārdomājam šī notikuma aprakstu, vesela virkne skarbu vārdu. Pavēles, bīstams ceļš, dzemdības, vietas trūkums, vienaldzība, nakts, nesaprotamas parādības, bailes. Teiksim tā, nav nekā pozitīva. Mēs parunāsim mazliet vairāk par Ziemassvētku notikumu tēliem, bet dažām lietām es jūs aicinu pievērst uzmanību tulīt. Es atvainojos. Proti, lieli notikumi parasti neizskatās kā lieli notikumi. Un to sākumā pamana tikai daži. Parasti margināļi vai radoši cilvēki ar atvērtu uztveri.
tie, kas prot palūkoties uz realitāti no citas perspektīvas, atšķirīgi no citiem, atšķirīgi no vairākuma. Un vēl ceļš pie prieka nereti ved cauri daudziem, daudziem šķēršļiem, bet vispirms cauri bailēm, milzīgām bailēm. Kā jau jūs pamanījāt, esmu nosaucis savu lekciju mūžīgi derīgā vakcīna vai Ziemassvētku krīze. Jūs dzirdējāt divus pašlaik daudz, varbūt pārāk daudz lietotus vārdus – krīze un vakcīna. Un varbūt par tiem būtu jāpasaka daži vārdi. Krīze nav kārtējā problēma vai kārtējās nepatikšanas. Bet situācija, kuru nav iespējams atrisināt ar standarta paņēmieniem, ar mūsu rīcībā esošajām zināšanām un pieredzi. Ja ir vienkārši nepatīkšanas, kuras mēs, protams, atrisināt ar mūsu rīcību esošajiem resursiem, tā nav krīze. Krīze ir kas tāds, ar ko mēs netiekam galā, jo mūsu rīcībā nav tas, kas būtu nepieciešams risinājumam. Pat šis vārds krīze, kas ir atvasināts no grieķu valodas krīzes, nozīmē visu tiesas procesu. Tātad no lietas izskatīšanas līdz spriedumam. Bet es gribētu uzsvērt, tam nav negatīvas pieskaņas. Krīze vienkārši atklāja to, kas ir. Tātad ir process, kura norisē, kura gaitā atklājas apslēptais līdz šim. Un uz galdi, ja tā varētu sacīt, mūsu priekšā nonāk viss tas, kas notiek. Ir noticis, viss notikušais, notiekošais. Ķīniešu valodā vārdu krīze, kā varbūt daudz jūs zinat, veido no diviem hieroglifiem. Viens nozīmē briesmas un otrs iespēja. Un īstenībā abas šīs lietas ir klātesošas īstā krīzē. Īsta krīze vienmēr ir īstas briesmas. Bet arī iespēja. Citiem vārdiem, vai nu viss ir pa galam, vai nu es iesprūstu un palieku šeit, vai nu jāapgūst varbūt, un varbūt dzīves vidū jāapgūst, pilnīgi jaunas prasmes. Cita starpā, cilvēka dzīves ceļš ved cauri nemitīgām krīzēm. Jungs apraksta četrus dzīves posmus, starp kuriem katram cilvēkam ir jāšķērso krīzes. Proti, katrs jauns dzīves posms ir krīze. Pusauģa gadi, jaunība, pusmūšs, vecums. Tad, kad bērns kļūst par pusaudzi, viņš nonāk jaunā situācijā, kurā viņš vēl nekad nav bijis. Viņam ir jāmācās saprast, kā ir būt pusaudzim. Kad pusaudzis kļūst par jaunieti, viņš nonāk atkal jaunā situācijā, kurā nav bijis. Kad jaunietis nonāk pusmūžā, viņš atkal nonāk jaunā situācijā, kurā nav bijis. Un ir jāmācās saprast, kā tur rīkoties. Un kad visbeidzot mēs nonākam jau dzīves noslēguma posmā, tad mēs atkal nonākam jaunā situācijā, kurā mēs vēl neesam bijuši. Un mums ir jāiemācās šajā situācijā dzīvot. Tā ir reāla krīze. Tā saucamais varoņa ceļojums, mītos, arī atklāja to, ka varoni par varoni padara daudzu krīžu šķērsošanu. Krīzes ir izaicinošas, bet dzīve bez krīzēm, izsakoties mūsdienu terminoloģijā, zaudē draivu, tā apsīkst. Tā apstājas, tā kļūst garlaicīga. Tas nozīmē, ja mēs vēlamies izaugsmi, krīzes ir jāpieņem. Ja varētu sacīt vēl savādāk, krīzes ir neatņemama, normāla dzīves daļa. Un lielais jautājums ir nevis iedomāties tādā naivā veidā, ka mēs varētu nodzīvot dzīvi izvairoties no krīzēm, bet gan kā iemācīties krīzes
izturēt krīzes, šķērsot un varbūt pat tās izmantot savai izaugsmai. Nu, lūk, ja šajā kontekstā mēs apstājamies pie otra vārda – vakcīna, tad vakcīna, ja mēs mēģinātu to tēlai aprakstīt, liek satikties ar krīzi panesamā devā. Vakcīna ļauj satikties ar krīzi izturamā devā, pagaršot krīzi, lai iegūtu nepieciešamās spējas krīzi šķērsot, vai ne? Vai varētu tā būt, ka Ziemassvētki mums ir atstāti kā vakcīna pret bailēm, kas vienmēr mūsos mostas iepratī jaunajam? Lai mēs uzdrošinātos atvērties tieši tad, kad ļoti, ļoti gribas aizvērties. Tas varētu būt mūsu ievada jautājums. Jautājums, nevis apgalvojums. Lai turpinātu mūsu ceļu, man palīdzēs kādas grāmatas sižets. Daudziem pazīstamajā romānā ar zīmīgo nosaukumu 100 vientulības gadi. Kolumbiešu rakstnieks Gabriels Garsija Markes apraksta kādu savādu pilsētu ar nosaukumu Makondo, kurā notiek visvisādi ļoti neparasti notikumi. Tā ir pilsēta, kas patiesībā simbolizē, kā jau mēs nojaušam šo pretrunu un paradoksu pilno pasauli, kurā mēs visi dzīvojam. Šīs pilsētas iemītnieki pārdzīvo visvisādas notikumus, kas tik tur viss nenotiek. Un lūk, visu šo notikumu starpā reiz Makondo sāk plosīties kāda īpatnēja sērga, kas izraisa, nevis ožas zudumu, bet atmiņas zudumu. Saslimušie aizmirst pat visvienkāršāko lietu nosaukumu un jēgu. Protams, cilvēki cenšas pret to cīnīties un to dara tādējādi, ka tie dažādiem priekšmetiem piestiprina zīmītes, nu, piemēram, galds, krēsls, pulkstenis, siena, gulta, kastrolis, kaza un tam līdzīgi. Nu, lai vienkārši zinātu, kas tas ir bijis. Starp daudz un dažādiem uzrakstiem pie ieejas pilsētā ir lasāms arī uzraksts Dievs ir. Taču, izstudējot dažādos aizmāršības veidus, viens no grāmatas varoņiem nonāk pie secinājuma, ka var iestāties diena, kad viņš pēc uzraksta gan pazīs lietas, bet nezinās, ko ar tām darīt. Tas, ka mēs uzzinām, kā šo lietu sauc, ir viena lieta, bet kā lai mēs zinām, kam šī lieta ir domāta? Tāpēc viņš, piemēram, govī kaklā uzskar garāku aprakstu. Tā ir govs, kas katru rītu ir jāslauc, lai iegūtu pienu. Bet piens savukārt uzvārāms, lai to pielietu pie kafijas, un tādā kārtā būtu balta kafija. Un tas mūs noved pie nākamā jautājuma. Varbūt COVID-19 nevis izraisīja, bet atklāja apslēptu krīzi. Krīzi, kurā mēs esam dzīvojuši ilgu laiku, taču kaut kā neesam to pamanījuši. Varbūt redzamā epidēmija ir tik baiga, jo tā pēkšņi atgādina neredzamās epidēmijas, kas laupījušas mūsu atmiņu. Šī izcelā grāmata atgādina, mēs zinām lielus vārdus, nosaukumus. Tas nav maz, bet sen vairs varbūt nav skaidrs, kam šīs lietas domātas. Ko ar to darīt? No piemēram, mēs sakām krīze, jēga, Ziemassvētki, Dievs. Bet kas tas īsti ir?
ko ar to darīt? Vai jums nešķiet? Un atkal, es negribētu absolutizēt un šajā mirklī patiešām nevienu aizvainot. Runājot, es visu laiku iekļauju arī pats sevi. Bet vai jums nešķiet, ka tas, ko mēs iespējams ilgstoši esam darījuši, svinot Ziemassvētkus? Mēs vienkārši nospodrinājām citu atstātās plāksnītes ar uzrakstiem. Bez dziļākas izpratnes. Kas vairs var īsti atcerēties, kas ar to ir domāts? Mēs esam ilgi slimojuši ar aizmiršanu. Taču nu varbūt ir atnākusi cita sērga, kas mudina, spiež atcerēties. Jo izšķirošais ir ne tikai zināt pareizos vārdus, bet metodi, kā nonākt kontaktā ar to, ko tie apzīmē. Varbūt vārds svinēt ir daudz dziļāks nekā pirmajā brīdī šķiet. Varbūt tas norāda uz mūsu uzdevumu no vārdiem nonākt līdz pieredzei. Ne tikai runāt par kaut ko, bet pieredzēt no iekšpuses un izdzīvot. Un tas nemaz nav vienkārši. Tas ir kā staigāt apkārt, uzrakstam Ziemassvētki un kasīt pakausi. Te ir nepieciešams, piemēram, kas tāds, kas ir aprakstīts vienā no garīgākajām grāmatām, ko pēdējos gados esmu lasījis Oto Šarmera U teorijā. U kustība, kuru apraksta Šarmers, ir īstenībā izcila metode, kā patiesībā piedzīvot Ziemassvētkus. Kā atbrīvoties no visiem gatavajiem konceptiem, ko viņš sauc par downloadingu, kā atbrīvoties arī no downloadinga garīguma, no bailēm un pretestības, un nonākt pieredzē dzīlēs. Atbrīvoties no plāksnīšu uzrakstu garīguma un lēnām iet dziļāk, atverot prātu. Tas ir daudz. Atverot sirdi. Tas ir vēl vairāk. Līdz beidzot atverot gribu. Un cik neparasti. Šarmers, ekonomists, saka, ka tas, kas var notikt ūdziļākajā vietā, ja mēs uzdrīkstamies vērties, aizvien vairāk un vairāk un vairāk vaļā, tas, kas tur notiek, viņš saka, ir brīnums. Tad varbūt kāds varētu uzrakstīt garāku instrukciju, kas apraksta vārdu vai nosaukumu Ziemassvētki. Nu, piemēram, tie ir Ziemassvētki, kas tikai izskatās kā bērni svētkiem, pilni ar naiviem stāstiņiem un ieejājošu mūziku. Tie īstenībā mudina atvērties naktī, tumsā, šķērsojot prāta, sirds un, visbeidzot, gribas atvēršana. Un tie īstenībā var aizvest līdz brīnumam. Vēlreiz, kādā nozīmē Ziemassvētkus mēs varētu saukt par vakcīnu? Kāds tad ir Ziemassvētku uzdevums? Nevis apčubināt un ieejāt, bet sagatavot negaidītajam. Atgādināt, ka cilvēki mēdz noturēt par bīstamām lietām labas lietas. Ka neapmierinoša pagātne bieži liekas pievilcīgāka par nesaprotamu nākotni. Ka, lai piedzīvotu lielāko, nevajag pretoties, bet atvērties. Un mācīties vērīgi uztvert, kurp mūsu dzīve ved. Ka ir labi
sastapties ar izaicinoši negaidītiem notikumiem. Jo mūs maina tikai tas, kam neprotam sagatavoties. Ja uzmanīgi uzdrīkstamies lietot šo neaptveramu lielo vārdu – Dievs, tad, manuprāt, tas vairāk saistās ar vārdu jaunais nekā parastais vecais. Manuprāt, Dievs meklējams nevis vecās garlaicīgās lietās, iebrauktās sliedēs, bet jaunajā, nezināmajā, topošajā, uztraucošajā, kas satricina parastās normalitātes pamatus. Ziemassvētki vēlas mūs sagatavot katram cilvēkam nepieciešamajai krīzei, jo tikai tā mēs pamostamies un augam. Krīzes parasti mēdz izraisīt divas reakcijas – bailes un pretestību. Bailes, jo mēs jūtam manā rīcībā nav nepieciešamais, lai šo situāciju atrisinātu. Es vēl nekad neesmu bijis šādā situācijā. Es noteikti nevarēšu tikt ar to galā. Un pretestību es nepieņemu notiekošu. Es vienkārši to negribu redzēt. Es aizmiegšu acis, un man tas vienkārši nav. Tas, protams, ir reāls strupceļš. Daudzi cilvēki pavada daudzus gadus šādā strupceļā, proti noliedzot to dzīvi, kura notiek pašreiz, nepieņemot vienīgo realitāti, kurā mēs atrodamies. Un šajā sakarā es gribu atgādināt Junga ļoti dziļos un gudros vārdus. Ieklausieties, viņš kādā vietā raksta, lielākais ļaunums rodas no bailēm un pretestības. Lielākais ļaunums rodas no bailēm un pretestības. Es par šo teikumu, ka to reiz pirmo reizi izlasīju, domāju veselu dienu. Nu tātad, krīzēs mums ir jāmācās jauni reaģēšanas veidi. Mācoties vispirms pieņemt bailes un pretestību. Tās ir sajūtas, kurām ir tiesības rasties mūsos. Vispirms pieņemt bailes un pretestību, un tad tos atlaist. Jo tie mums māca kaut ko labu par vecā atstāšanu un atvēršanos jaunajiem. Taču man šķiet ir vērts sīkāk apstāties pie šiem diviem parastajiem reaģēšanas veidiem – bailēm un pretestības. Un mēs sāksim ar bailēm. Viens no izceliem vācu teologiem un psihologiem Eižens Drevermans saka, ka cilvēka parasto ikdienu nosaka vismaz četra veida bailes. Bailes no citiem cilvēkiem. Tas ir diezgan svarīgi, ko par mums domā citi, kādi mēs izskatāmies citu acīs. Jā, varbūt cilvēki nesauks to par bailēm, bet dziļākajā nozīmē ļoti pareizi. Sacīt, mēs baidamies no citiem cilvēkiem, un mums ir svarīgi, ko par mums citi domā. Otras bailes ir bailes no Dieva. Nu, varbūt daži cilvēki nelieto vārdu Dievs, augstāka vara, kāds noslēpums, kas šeit ir klātesošs šajā pasaulē. Jo tā kā tev nav īsti skaidrs, kas tas ir, tev nav bijis pietiekam daudz laika tam, ko veltīt. Tu droši nezini, kāda šī lielā realitāte varētu būt, un tas izraisa nekomfortablu sajūtu vai bailes. Trešās bailes ir bailes no dzīves, ko daudz cilvēku mūsdienās līdzdala katra diena, kas atkal nāk priekšā, nes sevī neparedzamas nelaimes, bīstamības, riskus, tiek publicēti jauni cipari par to, cik daudz cilvēku saslimuši vai nomiruši. Dzīve no vienas puses ir svarīga un nozīmīga,
norise, bet no otras puses katra jauna minūte nes negaidītas un biedējušas lietas. Un es beidzot, ceturtās bailes ir bailes no nāves. Jo īsti nezinām, ko tā nozīmē. Vai mirstot iekrītam tumsā, melnā vatē, vai kaut kas turpinās. Un ja tas turpinās, kādas konsekvences tas varētu nozīmēt? Ļoti īstenībā skarba situācija. Bailes no cilvēkiem, bailes no Dieva, bailes no dzīves, bailes no nāves. Jeb kā Drevermans to saka, bailes ir parastais cilvēka dzīves noskaņojums. Fons, mēs nemitīgi no kaut kā baidamies, pilnīgi visi. Un rezultātā cilvēka dzīvē paliek ļoti maz vietas brīvai radošai darbībai, jo viņam nemitīgi jānodrošinās pret apdraudošo un biedējošo. Un tādā gadījumā dzīve paiet spriedzē, nemitīgi aizsargājoties, nemitīgi nodrošinoties pret mani biedējošo. Un Drevermans ļoti zīmīgi uzsver, un tieši Ziemassvēku laikā to vajadzētu tā labi apdomāt, ka cilvēkam īstenībā ir tikai viena dilemma – baidīties vai uzticēties. Proti, vai nu tu visu mūžu dzīvo baidoties no dzīves, vai tu uzdrošinies dzīvot uzticoties dzīvei. Un mēs varam pajautāt, kurai no šīm pamata attieksmēm iepratī dzīvei mēs vairāk esam tuvi, vai kas vairāk izsaka mūsu dzīvi. Bet kā tad beigt baidīties, varētu jautāt, ja baiļu ir tik daudz? Un viena no atbildēm, ko mums sniedz lielās tradīcijas, ir bailes satiekot. Dante savā dievišķajā komēdijā to apraksta ļoti precīzi. Lai nonāktu debesīs, ir jānokāpī ellē. Tev jānokāpī pašā biedējošākajā dzīves vietā, lai tu varētu atbrīvoties no bailēm. Jeb kā iniciācijas tradīcijas tu apraksta, kādā brīdī šajā iniciācijas ceļā cilvēkam ir jāsastop tieši tas, no kā ir visvairāk bail. Un tas tev atbrīvo, tas tev dziedina no bailēm. Cita starpā, bailes vienmēr pavada cilvēku viņa izaugsmes ceļā. Nevelti, kā esat varbūt dzirdējuši, Bībelē 365 reizes cilvēkam atklāsmes brīžos garīgās būtnes saka vārdu nebaidies. Nu tā, lai pietiktu katrai dzīves dienai. Un Richards Rohrs uzsver, ka nebaidies pieder pie izcilākajiem Bībeles īsajiem gudrības teikumiem. Un atceraties tieši šo pašu vārdu, mēs dzirdam arī Lūkas evaņģēlijā, Ziemassvētku notikumu vai Jēzus notikumu, dzimšanas notikumu aprakstā. Nebaidies ir arī lielais Ziemassvētku vārds. Varbūt visas dzīves lielais vārds. Labs garīgums nesaka, baidies, baidies, baidies. Nē, tieši otrādi. Nebaidies no dzīves. Nebaidies no jaunā. Beidz baidīties. Nebaidies dzīvot. Dzīve tev ir iedota tāpēc, lai tu to dzīvotu un nebaidītos. Ziemassvētki ir vakcīna pret bailēm. Un otrs. Klasisks rēģēšanas veids krīzēs ir pretestība. Nu jau pirms dažiem gadu desmitiem slavena autore Elizabete Kübler-Rosse aprakstīja 5 stadijas, kuras cilvēks šķērso sastopoties ar nāvi. Noliegums, dusmas, kaulēšanās, depresija un pieņemšana.
Taču tas nav tikai stāsts par nāvi. Es esmu sapratis, ka te ir daudz vairāk, kas stāstīts par dzīvi vispirms. Jo katra krīze mūs vienmēr ved cauri šīm fāzēm, jo katrā īstajā krīzē patiešām kaut kas no līdzšinējā mūsu dzīvē beidzas vai nomirst. Tāpēc mums ir jāiet cauri šīm fāzēm. Bet tās uzskatām atklājas un ļoti labi ir pamanāmas visas sabiedrības uzvedībā un arī cilvēku uzvedībā, protams. Noliegums izpaužas vēlmē nesaprotamo un biedējošo noraidīt, noliegt, ignorēt. Ir kaut kas tik biedējošs, ka tas varbūt izzudīs, ja es to atsacīšos pieņemt, uztvert. Un to mēs pamanam arī šobrīd. No piemēram, ir kaut kāds vīrus epidēmija, bet ja es to noliekšu, ja es, piemēram, iziešu demonstrācijā ar uzrakstu COVID nav, to ir izdomājis Bills Gates, lai mikročipētu visus cilvēkus. Un ja mēs būsim daudz, kas iznāksim ar šādiem plakātiem, noliegsim šo vīrusu, varbūt vīrus izgaisīs. Ja mēs varbūt pretosimies kaut kādiem valdības noteiktiem ierobežojumiem, un šī pretestība izgaisinās vīrusu. Taču pretestība var izpausties arī savādāk. No piemēram, es ļoti godprātīgi ievēroju visus noteiktos ierobežojumus. Ja man ir jāsēž mājās, sēž mājās. Ja nedrīkst iet uz veikaliem, nē, uz veikaliem. Bet visu atbildību par vīrusu es deleģēju citiem. No, lai ar to nodarbojas, nezinu, zinātnieki, ārsti, valdības, visi citi, lai viņi to atrisina. Un tad, kad viņi būs to atrisinājuši, lai viņi to pasaka man. Es ar to nenodarbošos. Un tā pamatā vēlme noraidīt korona, lai man ar to nebūtu jādarbojas, lai man par to nebūtu pārāk jādomā, lai manī nekas nebūtu jāmaina. Taču, vai varētu tā būt? Un atkal, tas nav apgalvojums, tas ir tikai jautājums. Vai varētu tā būt, ka šī epidēmija ir notikums, kas spiež kaut ko mainīt mūsos pašos? Mūsu uztverē, domāšana. Un varbūt tāpēc ir tik spēcīgs noliegums, ka mēs to jūtam. Vēlreiz es gribu atsaukties uz seno Lūkas evaņģēlija tekstu, kas stāsta, ka Jēzus dzimšana vai Ziemassvētku notikums tiem, kas to vispār pamana, un tādu sākumā ir ļoti maz, arī atnāk, kā krīze izraisot bailes. Ziemassvētki ir krīze, ja to aplūkojam struktūrāli. Te ir visas krīzes pazīmes. Arī starp citu tās, ka neviena krīze nav krīze visiem. Taču nereti viena krīze var atrisināt citu krīzi. Ziemassvētki ir ceļš pie miera. Tā tas ir. Miera ar lielo burtu. Bet tieši tāpēc tie vispirms atklāja un sakustina visus mūsos mītošos baiļu un pretestības bezdibeņus. Tāpēc šis ceļš uz mieru vispirms izraisa milzīgu nemieru. Citiem vārdiem, Ziemassvētki dziedina, ja jūs tiem ļaujat, un lūdzu, piedodiet manu tiešumu, bet es mēģināšu ļoti tiešā veidā, tiešos vārdos pasacīt to, kas ir esence visā īstajā garīgumā. Ziemassvētki jūs dziedina tad, ja jūs ļaujiet tiem nonāvēt savu līdzšinējo dzīvi, tādu, kāda tā ir bijusi līdz šim, un lai varētu dzimt jauna dzīve. Es saprotu, ka šie vārdi var izlikties ļoti skarbi, tie var skanēt baigi, iekams mēs varbūt neesam pārāk daudz domājuši par dzīves lielajiem jautājumiem un likumiem,
Bet patiesībā katrs patiesas garīgums tieši to mums grib pasacīt. Tam, kas ir bijis līdz šim, ir jānomirst, lai vietā varētu piedzimt, kas jauns, kvalitatīvi citāds. Un viss šo svētku ārējais konteksts īstenībā liecina to pašu. Diena paliek pavisam īsa. Gads mirst, beidzas. Un tikai tad, kad tas ir nomirs, iestājusies pati dziļākā tumsa, var dzimt kaut kas jauns. Ja vēlies dziedināšanu, ļauj izjaukt savu veco dzīves sistēmu. Lai ienāk Ziemassvētku nekārtība un rada kaut ko jaunu. Tev būs bail. Visiem ir bail. Bet lūdzu, nenobīsties. Šoreiz. Ziemassvētka cilvēku ieved krīzē ar mīlestību, mīlestības dēļ. Tevi neviens negrib mocīt, tev grib palīdzēt, nonākt pie dziļākas, plašākas, brīvākas, dziedinātas dzīves. Atcerēsimies, ka tie daži cilvēki, kas vispār pamana Jēzus piedzimšanas notikumu, ir gani. Tie ir cilvēki, kas simbolizē ne tikai cilvēkus nomodā, bet atvērtus cilvēkus, kas atrodas pa vidu starp dienu un nakti, starp cilvēku veidoto kultūru un dabu. Viņi nav nekur pārāk angažēti, viņi nav interesēs ieslodzīti cilvēki. Tie ir vērīgi cilvēki, kas nepretojas dzīvei. Viņi nav gatavi savos uzskatos iesīkstējuši un ieslodzīti cilvēki. Tie ir cilvēki, kas virs sevis vēl nav uzcēluši griestus, par kuriem tālāk vairs nav jājautā un jāmeklē. Tie ir cilvēki, virs kuriem vēl ir atvērtas debesis. Tas ir pietiekami daudz, lai dzīvē varētu ienākt negaidītais, lielais. Pie tādiem cilvēkiem ir vieta, kuru vēl nezināmais var ienākt un sevi atklāt. Nedrošā, tumšā, augstā, egocentriskā, agresīvā pasaulē piedzimst neaizsargāts trausls bērns. Un atkal jautājums, nevis apgalvojums, jautājums. Varbūt arī man, kaut nedaudz, jāuzdrošinās kļūt tādam neaizsargāt. Un atvērtam. Bet pats galvenais tādam, kas sevi neieslēdz gatavu atbilžu sistēmās. Un tāpēc ir atvērts jaunajam, jebkam. Varbūt jāatļauj sevi nolikt vislielākajā, visplašākajā perspektīvā. Un tad jāvēro, kas notiek. Tu nevari būt gatavs patiesi jaunajam. Tad, kad nāk patiesi jaunais, neviens nevar būt gatavs. Mums visiem nepieciešama mīlestība, piedošana, izlīgums, miers, prieks. Kā pie tā nonākt? Tikai ļaujot izkustināt no vietas veco, kas traucē ienākt jaunajam. Neviens nekad tam nevar būt gatavs. Būs bail, gribēsies noslēgties, bet pieņem, iztur to. Nevis kaut kas cits, bet dzimšana ir Ziemassvētku centrā. Kaut kā parādīšanās no iekšpuses. Visās dzimšanās, kā jūs zinat, dzims tas, kas jau ir bijis klātesošs, bet vēl neredzams. Arī katra dzimšana ir krīze. Pirmā sajūta dzemdībās, un man, protams, ir jāuzmanās par šo tēmu pārlieku aizrunāties, jo es esmu vīrietis, un piedevām no tās paaudzes, kam bija liekts piedalīties pat pie savu bērnu dzimšanas. Un tomēr
Kā daudzas sievietes to liecina, pirmā sajūta dzemdībās ir bailes un sāpes. Pretestība. Taču ceļš pie jaunas dzīvības ir tikai viens – cauri sāpēm. Nu tad tām jāļaujas. Tās jāpieņem. Jā, vīriešiem ir ko pajautāt sievietēm. Varbūt tāda dziļa saruna, lai arī biedējoši atklāt, sazina, kur vēl tā var aizvest. Arī ir tāda vakcīna, kas spētu izglābt daudzas attiecības no strupceļa. Varbūt Ziemassvētki ir labākais laiks tādai sarunai. Ļoti iespējams, ka šie satricinošie notikumi ap mums, krīze, var palīdzēt atbrīvot mūsu skatu no liekā, lai dziļāk piedzīvotu Ziemassvētku saturu. Dzīves vienkāršo skaistumu, klusumu un Dieva nomierinošo klātbūtni. Jāļauj tikai Ziemassvētku notikuma simboliem, metaforām, jēgai mūsos ienākt. Atcerēsimies, kā arī pirmie Ziemassvētku noris tumsā, bailēs, neziņā par rītdienu. Ja mēs jūtamies līdzīgi, ziniet, Ziemassvētkiem ir ko mums teikt. Covid ir atcēlis parastās normalitātes Ziemassvētkus. Vai nav zīmīgi? Tā, kā parasti tos svinējām, šogad pilnīgi droši svinēt nevarēs. Ir ļoti piebremzēta iespēja sagādāt pārākās dāvanas. Tikšanās visas ģimenes lokā visticamāk nebūs iespējama. Pat dievkalpojums baznīcā iespējams izpaliks. Bet kas tad atliek? Nekas? Jeb, beidzot, saturs, jēga. Un te ir vieta vēl vienam jautājumam, neapgalvojumam, jautājumam. Varbūt pateicoties krīzei, mēs varētu nosvinēt pašus autentiskākos Ziemassvētkus mūsu dzīvē. Es neapgalvoju, es tikai jautāju. Stāsts jau, kā mēs to pieminējām, nav par nosaukumiem un tradīcijām, plāksnītēm ar uzrakstu, bet par piedzīvojumu, satricinošu, biedējošu, nu tādu, kas pamodina. Iepriecinošu, kad es beidzot mācos atskārst, kas te man īsti tiek atklāts, dāvināts. Pēc noslēgumā daži ļoti pragmātiski ieteikumi. Proti, krīzēs palīdz trīs svarīgas darbības. Pieņemšana, jaunas rīcības telpas atklāšana un vecā atlaišana. Pieņemšana nozīmē realistiski un nopietni pieņemt to, kas notiek, pat tad, ja tu vēl nezini, vai tam vispār ir kāds risinājums. Izturēt, ka realitāte dzīve vienmēr ir savādāka, nekā mūsu iedomas par to. Izturēt bailes no dzīves neaptveramības. Izturēt vilšanos par to, ka pasaule ir pilnīgi savādāka, nekā es biju iedomājies. Tā ir viena lieta. Bet kā tad dzīvot grūtās un nesaprotamās situācijās? Un te mēs nonākam pie otrā. Mācoties atklāt jaunu rīcības telpu, sataustīt jaunu rīcības telpu. Mācīties vienmēr meklēt un jautāt tālāk, sacīt, bet kaut kur te pat ir jauna vieta, telpa, kuru es vēl nepazīstu, bet kas gaida tās atklāšanu. Nu, līdzīgi, kā mēs dzīvojam par jauniem, kā mēs runājam par jauniem dzīves posmiem, te ir kaut kas jauns, es vēl tur neesmu bijis, bet man ir jābūt ļoti uzmanīgam, es varētu šo jauno telpu sataustīt. Un tur ir jauns sākums. Un es beidzot trešais. Vecā atlaišana nozīmē, ieklausieties, pārbaudīt savu dzīves veidu.
Un ko tas nozīmē? Pajautāt, pārbaudīt, vai mans dzīvesveids nav slims. Vai tajā nav kas tāds, kas definitīvi traucē atklāt vai sasniegt jauno? Tā ir atvadīšanās no agrākās normalitātes. Tajā nav vairs jācenšas atgriezties. Dodoties jaunajā ar visām prasmēm, meklējot, uztaustot jaunus ceļus, uzņemoties manu atbildību par ceļojumu vārdā dzīve. Vēlreiz, miļie draugi, mana tēze, ar kuru es vēlējos šajā lekcijā dalīties, ir, ka Ziemassvētki iespējams nav vienkārši salcierīgs datums gada nogalē. Tie mums atstāti kā ļoti gudra, varbūt absolūti nepieciešama vakcīna, lai mēs zinātu, ka jaunais cilvēkus vienmēr sākumā biedē, ka jaunais un nesaprotamais parasti izraisa vēlēšanos pretoties un izvairīties, bet tieši jaunajā, tajā, kas izraisa visvairāk nedrošības, ir nākotne, jeb Dievs. Tā noslēpumainā, labvēlīgā, gudrā mīlestība, kas, kā es ticu, vada un veido mūsu pasauli. Šo mīlestību tu nevari nec palielināt, nec mazināt. Tu vari tai tikai atvērties vai no tās norobežoties. Un, ja mēs runājam par citas jaunas perspektīvas mācīšanos, es noslēgumā gribētu citēt manu 6-gadīgo mazmeitu Esteri. Kādā tumšā decembra vakarā Esteri skatījās melnajās zvaigžņotajās debesīs, un tad pēkšņi viņa izsecināja. Tie, kas skatās uz mums no citām planētām, viņa teica, domā, ka mēs esam debesīs. Mēs esam debesis viņiem. Tad jau viņa teica, mēs esam debesīs tagad. Es tiešām domāju, ka Ziemassvētku vēsts vēlas kaut kā aizvadīt līdz mūsu apziņai, ka mēs nedzīvojam plakanā pasaulē, bet jau tagad dzīvojam plašā, dziļā, jāpat biedējoši neaptveramā realitātē, ar bezgala daudz iespējām, kurām tikai jāpamostas. Jeb kā lielais domātājs Viktors Frankls sacījis, tie neesam mēs cilvēki, kas jautā pēc dzīves jēgas. Bet dzīve ir tā, kas šo jautājumu par jēgu uzdod mums. Un mans dzīvesveids, veids, kā es dzīvoju, ir mana atbilde. Miļie draugi, lai mums visiem labi Ziemassvēt. Lai mīlestības un nomoda pilns jaunais gads.